Tiesā uzdevusi korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam izsniegt žurnālistiem pieprasītos izbeigto lietu materiālus par partijas Latvijas attīstībai iespējamiem finanšu pārkāpumiem pirms pēdējām Saeimas vēlēšanām. Knāba ar šo lietu materiāliem dalīties atteicās, minot, ka tā ir ierobežotas pieejamības informācija. Tomēr tiesa savā spriedumā pamato partiju finansēšanas izmeklēšanas lietās atklātība ir nepieciešama un tā ir sevišķi svarīga. Stāsta Vita Anstrate. Trauksmi par iespējams nelikumīgu partijas finansēšanu pirms 14. Saeimas vēlēšanām cēla bijušais attīstībai pārbiedrs Māris Mičerevskis. Viņš arī ziņoja korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam, un birojs saka vairākas administratīvās pārbaudes. No tām četras izbeigtas, vēl divām ir noilgums. Pētot knap darbu, Rebaltika birojam pieprasīja izbeigto lietu materiālus, bet tas tos dot atteicās, sakot, ka tā ir ierobežotas pieejamības informācija, turklāt satur sensitīvus personu datus. Lietu izšķīra tiesa un par labu žurnālistiem. 20 lapušu garajā spriedumā minēti vairāki apsvērumi, kā piemēram tas, ka slēpts finansējums apdraud demokrātiju un sabiedrībai ir tiesības zināt, vai partiju finansēšana notikusi atklāti un likumīgi. Jo īpaši gadījumos, kad par iespējamu nelikumīgu maksājumu veikšanu ziņo pašu partiju biedri. Arī ierobežotas pieejamības informācijas izsniegšanā ir jāvērtē šo interešu būtiskums, un arī šādu informāciju var izsniegt, ja tam ir pietiekams un pamatots iemesls. Un konkrētajā gadījumā tātad tiesa ir atzinuši šo žurnālistikas interesi un sabiedrības informēšanas interesi par prioritāti. Gandarījumu par šādu iznākumu neslēpj Rebaltika žurnāliste Sanita Jemberga. Tiesa arī pasaka, ka ja krimināla lietās var izsniegt izbeigt lietu materiālus, administratīvās lietās arī, konkrēti vērtējot katru konkrēto lietu. Tā kā tas palīdzēs visiem, un es domāju, es ļoti ceru, ka tad, kad tas stāsies spēkā, tas palīdzēs arī knāba attieksmē, jo tas no kaktu kantūras, tā ir izmeklēšanas iestāde. Es domāju, ka ļoti daudz no mūsu kolēģiem šo spriedumu izmantos. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas tiesas spriedumu vēl var pārsūdzēt. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas šobrīd iepazīstas ar tiesas argumentāciju pēc pilnā sprieduma publicēšanas. Knaba pēc iepazīšanās ar šo spriedumu lems par pārsūdzību, un spriedumu knaba var pārsūdzēt viena mēneša laikā. Vita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.